jau ziediem rotātas pļavas, jau dziesmām viļņojas gaišs zaļums, sadz kalnus un gravas, klāt maimēnes debešķīgais. Un saule tik mīļi, tik spoži pie skaidrā ziluma mirdz, un lapoti meži tik koši, un līksmi puks cilvēkam sirds. No putekļiem ārā, no dūmiem, mūs ziedošais pavasars sauc. Gals bēdām un sirdsēstiem drūmiem, vēl pasaulē prieku ir daudz. Labrīt, Kalāčos! Eduarda Veidenbauma memoriālajā muzejā, kur jūs varat nevien iepazīt Veidenbauma dzīves, darbu un dzejas stāstus, bet arī uzzināt par viņa ģimeni, uzzināt Kalāču mājas stāstu, redzēt, kā dzīvoja 19. gadsimta lauku sētā un arī baudīt ainavu, vienkārši būt ar sevi un smelties iedvesmu. Un stāstu mums ir ļoti daudz, un pirmo stāstu par ozoliem tad Andra droši vien arī izstāstīs. Jā, ja vien koki prastu runāt, un varbūt, ka kāds prot sarunāties un atbraucot šeit, pieliekot roku, jūs varat sajust šo 150 gadus ilgo stāstu par Veidenbaumu ģimeni un par Kalāčiem, tad viņi noteikti šie ozoli jums izstāstīs. Šie divi ozoli ir pavisam īpaši. Tēvs, kad ienāca šajās mājās, viņš iestādīja katram no Veidenbauma ģimenes, viņi bija pavisam 8, 6 bērni un 2 pieaugušie, katram tika iestādīts pa vienam ozolam. 6 ozoli, diemžēl, iznīka, bet 2 mātes ozols un jaunākās māsas Karlīnas ozols, šie 2 ozoli zaļo vēl šodien. Interesanti, ka šie ozoli parāda arī Veidenbaumu dzimtas likteni, jo arī daļa no šīs Veidenbauma ģimenes nomira diezgan agri ar dažādām slimībām tolaik. Māte nodzīvoja gandrīz 80 gadus, un Karlīna bija vienīgā no šiem Veidenbauma bērniem, kurai bija pēcnācēji. Bet šajā muzejā mēs visvairāk, protams, stāstam par Eduardu. Un šī ir pavisam īpaša vieta, uz kurien mēs dodamies. Jā. Eduarda klētiņa. Eduarda mīļā un arī mūsu mīļā klētiņa, ko Eduards sauca pats par studiju salonu. Un šeit viņš gan mācījās, rakstīja, lasīja, tulkoja un strādāja. Un aicinu nākt iekšā un paskatīties, kā tad viņš šeit dzīvoja. Šī ir īpaši aktuāla vieta šobrīd tiem, kuri strādā un mācās attālināti. Ļoti pieticīga iedzīve, gultiņa, rakstāmlietu skapis, Eduarda rakstāmgalds. Par to, kas tas ir, jūs uzzināsiet tad, kad atbrauksiet pie mums ciemos. Bet šeit jūs varat redzēt, cik gan maz cilvēkam ir vajadzīgs, ja gribas kaut ko izdarīt. Eduards 4 gadus mācījās mājās un gatavojās ģimnāzijas eksāmenam, un nebija ne viņam interneta, nekā cita, kā vien liels gribas spēks. Tāpēc smēlieties iedvesmu no Eduarda Veidenbauma, mācieties, dariet, un jums viss izdosies kā iecerēts. Jā, viņš kļuva gandrīz par juristu, viņš iemācījās vismaz 8 svešvalodas, ļoti labas zināšanas matemātikā, dabas zinībās, literatūrā un vēl citās jomās, ļoti daudzpusīgas zināšanas, un tas viss tikai šajā mazajā, vienkāršajā klētiņā. Bet no ārpusē iznākot, mēs redzam pavisam interesantu skapīti ar caurumiem. Kā jūs domājat, kam varētu izmantot šo skapīti? Vienmēr mēs šo jautājumu uzdodam saviem apmeklētājiem. Un visdažādākos variantus dzirdam. Bet tas ir pavisam vienkārši šī atbilde. Tas ir knapsieriņš žāvējamais skapītis. Kādreiz Kalāčos šajā skapītī kaltēja, žāvēja knapsieriņus. No biespienu ķimenēm un sāls samīcīja masu un sarullēja tādos mazos gabaliņos, kurus sauca par miroņu pirkstiņiem. Ganiņi šādus sakaltušus miroņu pirkstiņus bēra savās tarbiņās, un kad devās ganīt govis. Domas dalās par to, vai knapsieriņi ir garšīgi. Man jau viņi liekas tiešām ļoti garšīgi, bet jūs varat uzrakstīt un pastāstīt, vai jūsu ģimenē tāda ir taisīta, vai jums viņi garšo, kādas ir jūsu vecmāmiņu, varbūt knapsieriņu receptes, jo tas ir ļoti interesanti. Un vispār tā saimniekošana ir ļoti interesanta lieta. Veidenbaumi bijuši ļoti strādīgi un saimnieciski, un arī Eduarda māsa Karlīna. Par
vienu no viņas darbiem, te var redzēt to liecību, šī ir viņas veidotā puķu dobe. Tādā formā arī tā ir bijusi Karolīnas laikā, un puķu dobe rotājusi tāda skaista apmalīte un puķu podu turētāji. Un arī mēs cenšamies šo puķu dobi turēt godā. Un tad, kad jūs brauksiet ciemos, lai jums būtu tāda vecmāmiņas mājas sajūta ar flokšiem un laustajām cirdīm un citām lauku sētas puķēm. Bet Kalāči ir diezgan īpašas mājas, jo, kā jūs redzat, lielākā daļa ēku ir ļoti lielas. Tēvs, kad ienāca šajās mājās, tā bija ļoti liela saimniecība. Gandrīz 98 hektāri, pusi no tā bija aramzeme. Paši bija liela ģimene, un tāpēc arī zemes apsaimniekošanai arī vajadzēja ņemt kalpus. Un tātad šajās mājās bija vienmēr daudz cilvēku. Un bija vajadzīgs arī liels mājas. Un skatoties uz šīm ēkām, mēs arī varam redzēt dažādus saimniekotājus. Šo pirmo vienstāvu ēku uzcēla tēvs, kad ienāca Kalāčos. Pēc tam, kad sāka saimniekot brālis Kārlis, Eduarda brālis Kārlis, viņš uzcēla šo divstāvu ēku. Jo visiem bija, jau tapad lielākas ģimenes, arī kalpi bija daudz un bija nepieciešama vieta, kur visiem dzīvot. To saimniekošanu arī vislabāk var redzēt pagāmu pusē, kur ir saglabājušās dažādas saimniecības ēkas, gan dviņu klēts, gan kūts. Kādreiz ir bijusi vēl arī sīko lopu kūts un milzīga rīģa. Un, katrā ziņā milzīga, plaša saimniecība ar cik pūrvietām? 265 pūrvietas. Neteiksim, cik tas ir. Jā, jums vajadzētu uzzināt, cik tad bija viena pūrvieta liela un cik tas es jau gan pieminēju tos hektārus apmēram, bet nekas. Kur kādreiz atradās kūts un stāles, tur šobrīd atrodas arī izstāžu zāle, kur mums ir ļoti skaistas pūrlādes un dažādi darbarīki. Un arī vasarā, tad, kad muzejs ir vaļā, tad izstāžu zālē mums ir dažādas gleznotāju un citu mākslinieku izstādes, un arī daļa mūsu pasākuma notiek tieši tajā lielajā izstāžu zālē. Jā, viss ir joks, par visu smejies, lai citi raud un vaid, ja ir labi pakavējies, ja netīk projām vaid. Edvards Veidembams ir ļoti aktuāls dzejnieks un raksta par daudzām tēmām, kas ir aktuāls arī šobrīd. Par to, kāds tad viņš bija un mazliet par viņu dzeju un viņu ģimeni, mazliet vairāk par mācībām, tad mēs dosimies iekšā un apskatīsim. Droši nāciet, pielieciet galvu, jo lauku sētās tās durvis ir diezgan zemes. Un šeit, nākot iekšā, tas pirmais stāsts noteikti ir par dzeju. Jo Edvardu mēs pazīstam kā dzejnieku, tāpēc mēs viņu mīlam, tāpēc mēs viņu atceramies. Un viņa dzeja ir uzrunājusi gan viņa laika biedrus, gan daudzas paudzes pēc tam. Un es gribētu sacīt, ka Edvards Veidembams ir tāds kā mūžīgais influenceris šī vārda vislabākajā nozīmē, jo viņa dzeja dzīvoja pati savu dzīvi, ko Edvards varbūt pat tā arī neuzzināja, jo viņš dzīves laikā viņš netika publicēts, bet dosimies uz mājas otru pusi un tad, kad jūs atbrauksiet pie mums ciemos, jūs, protams, varēsiet iepazīties gan ar ģimeni, gan ar viņu sekretāru, kur viņš sēdēja un rakstīja, gan uzzināt par skolas gaitām. Tas viss būs tad, kad jūs atbrauksiet pie mums. Ejot cauri ekspozīcijai, tas stāsts vijās gan cauri dzejai, gan arī nedaudz par ģimeni tiek pastāstīts. Jo Veidembamam bija ļoti nozīmīga tā viņa ģimene. Viņam bija 3 māsas un 2 brāļi. Un ģimene bija tā, kas ievirza viņu skolas gaitās. Un tad viņš bija ļoti talantīgs un apdāvināts jauns cilvēks. Un te arī ir tās liecības par to, ko tad viņš mācījās, studēja, kādā veidā viņš domāja. Brauksiet ciemos, redzēsiet arī Eduarda dienas grāmatu. Šifrēto dienas grāmatu. Viņam tur ir īpaši apzīmējumi, kā viņš katru dienu ir apzīmējis to, ko viņš dara. Tāpat viņš ir arī nosacījums kalpiem uzrakstījis, kā tad kalpiem šajās mājās būtu jādzīvo, pavisam 15 nosacījumi.
Vēl nebūdams students. Nu, te arī no studijām tādi īpaši piemēri. Gan kā viņa vienīgā fotografija. Eduardam ir tikai viena fotografija, kur mēs skaidri zinām, ka tas ir Eduards, jo viņš nav mīlējis fotografēties. Viņš uzskatīja, ka labāk, lai runā darbi. Un tā viņa dzīvē arī noticis, ka runā darbi, neskatoties uz viņa īso mūžu. Šajā fotografijā pašā vidū mēs redzam Eduardu. Tad šeit tālāk mēs redzam arī Tērbatas universitātē iestājoties izsniegto apliecinājumu. Nu, lūk, gadās visādi. Tur, kur ir spēcīga dzejnieka aura, tur internets nav tik spēcīgs, tāpēc arī tādas gadās tehniskas iebildes, bet tas nekas. Mēs turpinām stāstīt, un šeit mēs esam tajā mājas daļā, kur jūs varat pēdējo reizi īstenībā šodien apskatīties Rakstniecības un mūzikas muzeja izstādi Eduards Veidenbaums neiespējamais dzejnieks. Jā, paldies Rakstniecības un mūzikas muzejam, kurš 2 gadus mums ļāva mūsu apmeklētājiem izbaudīt šo izstādi. Tāpēc arī jums ir iespēja vēl šajā pēdējā tūrē redzēt, kas tad mums šeit bija. Šeit ir gan dažas no Eduarda Veidenbauma lietām, gan viņa brillīte, gan viņa kokā grieztā figūra un arī slavenais spieķis, kas pat ir apdzeļots dzejoļos, un arī iespēja izglābt kādu no Eduarda Veidenbauma dzejoļiem. Jā, jo savas skolas laikā rakstītos dzejoļus Eduards ir sadedzinājis, tad, šos dzejoļus ikvienam ir iespēja izglābt. Bija iespēja izglābt. Un man liekas, ka ļoti daudz jau arī tika izglābti. Bet tik un tā, atbraucot šeit uz Kalāčiem, jūs nepaliksiet bez Eduarda Veidenbauma dzejas. Jums būs iespēja šos dzejoļus paņemt līdzi, tā vai citādi. Runājot vēl par spieķi, bija tāda leģenda, kas pie spieķis kāries, diezin vai tas pāries, kā rakstīja Mārcis Čaklais. Nu, tad spieķim ir īpaša aura, ja tā varētu teikt. Pieskaroties, droši vien par dzejnieku ir kļuvis neviens vien Latvijas iedzīvotājs, un ne tikai. Šeit savukārt mēs vēl varam apskatīt interesanti viņa rokraksta paraugu, kas ir kvadrātsakni no 2. Eduards ļoti mīlēja matemātiku, tā bija viņa galvenā dzīves kaislība. Viņam patika dažādas spēles, šarādas, rēbusi, krustvārdu mīklas, viņi gan minēja, gan domāja paši. Tad šeit ir kvadrātsakni no 2, cik ļoti viņam patika tas matemātikas process. Sākot jau no bērnības, kad viņš rakstījis formulas kokos, iegrebis, tad šis ir tāds piemērs. Un šeit jūs varat redzēt mūsu kalāču mākoņus, kuri neapšaubām ir skaistākie Latvijā. Nevelti mums ir dzejolis Veidenbaumam, kā gulbi balti padebeši iet, un pa baltajiem gulbi padebešiem peld Veidenbauma dzejoļi. Un laiku pa laikam tur var redzēt arī peld viņa grupētie vārdi. Viņš ir grupējis vienādas saknes vārdus, iespējams, lai izmantotu tos dzejas radīšanai vai citiem darbiem. Un droši brauciet ciemos, baudiet mūsu kalāču māju viesmīlību, skatieties mūsu mākoņos, lasiet šeit dzeju. Mums ir brīnišķīga lapene, mums ir dīķis, mums ir pastaigu vietas daudz un jā. Kā rakstīs kādreiz Klaus Elsbergs, saka, raugiet šo padebesi, tur Veidenbaums vientulīgs mīt un vieglītēm pieskardamies saule tam cauri spīd. Kur nu jūs Veidenbaumu atradīsiet, tas droši vien ir jūsu ziņā, bet noteikti atbraucot Kalāčos kaut kur jūs viņa garu, viņa iedvesmu cerams sajutīsiet, jo viņš ir gan iedvesmojoša personība, lai mēs ik viens no tā kaut ko gūtu. Tāpēc gaidīsim jūs ciemos.